Sveiciens oktobrī! Šoreiz radījumā es veseli stāstīsim, kā norit daktara Klauna ikdienas slimnīcā bērnu nodaļā, Vidzemes slimnīcas neiroloģijas nodaļā jaunas funkcionālas pacientu gultas. Oktobris ir krūtis veselības mēnesis, tāpēc stāstīsim, kā laikus diagnosticēt slimību. Tāpat uzzināsim, kas ir optiskās kohorences tomogrāfija un kam tā ir vajadzīga. Daktara Klauna Rozīte mīl atrasties bērnu tuvumā. Mīl tos uzmundrināt un mīl tiem parādīt kādus trikus. Kā norit klauna ikdienas slimnīca un ar kādu mērķu vadīt viņi to dara, stāstīsim redzījumu pirmajā stāstā. Iveta Rozentāle, jeb daktere Rozīte, projektam Daktars Klauns pievērsās pirms 2 gadiem. Ceļš uz to nebija nemaz tik viegls, jo Ivetai nācās cauriet vairākām atlasēm, kā arī pusgadu iziet apmācības, un tikai tad viņa varēja uzsākt savu sirdsdarbu slimnīcā. Jāatzīst, ka tad, kad daktere Klauna parādījās Latvijā, es to nesaistīju ar sevi. Nu, es biju, man pašai ir 3 meitas, un mēs esam bijuši slimnīcā, mums arī ir bijis jābrauc uz Rīgu, uz vienības gatavu. Līdz ar to es biju, nu tā, redzēju daktars Klauns, bet man tas nekāds neasociējās ar mani. Bet bija tā, ka tad, kad es esmu ar kādu no saviem bērniem bijusi slimnīcā, un es esmu redzējusi citus bērniņus, kur ir skumīgi vai kur ir, nu, kaut kādā veidā, nu, sabēdājušies. Nu, vienmēr ir bijusi tā sajūta, ka man gribas kaut ko darīt, nu, lai viņš jūtās labā. Lai nav tik skumīgs, un ja mammīte vēl nevar būt klāt. Un tad, tikai tad, kad pirms 2 gadiem tā kā bija šī, tā teikt, vairāk reģionālā atlase, ka meklē tieši reģionālajās slimnīcās vairāk, lai ir klauni, tad es tā secināju, apskatīšos vismaz pieteikuma to anketu, ko tur vispār no manis sagaida. Un tad tur bija jautājumi par bērniem, par manu kaut kādām radošajām izpausmēm, par kaut kādām teatrālajām prasmēm, vai un, protams, pats galvenais, par manu motivāciju. Un es secināju, ka īstenībā man uz visu ir atbilde. Man ir gan ļoti liela saistība ar bērniem, gan personīgajiem, gan citiem bērniem, gan tas, kad īstenībā tā man iekšējā sajūta vienmēr ir bijusi, kad es ļoti gribētu, lai tiem bērniem slimnīcā ir foršāk. Un tad tas kaut kā saslēdzās, ka es secināju, bet ir vērts mēģināt. Varbūt, ka tiešām es arī varu būt viens no tiem visiem, kas dodas un iepriecina bērnu. Tas bija veids, ko es ieraudzīju, kad tā es varu tam bērnam radīt to smaidu un iepriecināt. Klauni arī mēs, gan Latvijā nerunājot vispār citās valstīs, esam ārkārtīgi dažādi. Piemēram, mēs ar Tūtu arī esam ļoti, ļoti atšķirīgas, jo viņai ir tāda ļoti ekstraverta, plaša, atvērta. Nu, tā, kad, tā teikt, viņa vēl nav neko pateikusi, bet viņa jau ir pamanīta. Es esmu klusāka, it kā nemanāmāka un tā, bet dar abi varianti. Bet pats svarīgākais jau laikam ir tas, lai gribētos iet pie bērniem un lai ir tā empātija un sajūta par to, ka es gribu iet palīdzēt un radīt mazliet prieka bērnam vai radīt matrusciņu citu sajūtu vai kaut vai vienkārši novērst no tās procedūras uzmanību, jo kādreiz procedūra pat nav sāpīga, bet tas ir kaut kas svešs un nesaprotams un tajā brīdī, kad tu vienkārši novērš to uzmanību, tad izrādās, ka viss ātri notiek un viss ir laimīgi un mēs iztiekam mēs drusciņi bez tā, nu, kaut kāda skumjām vai pretestības vai kaut kā tāda. Daktere Rozīte atklāja, ka primāri daktere Klauni, protams, izklādē bērnus, bet tomēr nemazāk svarīgi, tiešā vai netiešā nozīmē atņemt spriedzi arī vecākiem un kur nu vēl bez personāla atslabināšanas. Tā esot vieglāk visiem sastrādāties.
Man ir ārkārtīgi liels prieks, ka mums visu laiku klauniem ir dažādas meistarklases. Mums ir no Izraels klauni un mums ir no dažādām valstīm, kur klauniem ir ilgāka tā pieredze, ilglaicīgāka. Mums brauc klauni, pasniedzēji, mums viss kaut ko māc. Un tas man liekas tā ārkārtīgi svarīgi, ka klauns visu laiku var augt. Un man ir tā sajūta, ka es varu augt gan kā personība, gan kā savs klauns. Un līdz ar to mainos gan es pati, gan man tas klauns. Jo jau ir atšķirīgi, kā es ienācu pirmajā reizē. pavisam nobijusies. Tagad, protams, ir stress un satraukums kādreiz un tā, bet kad es jūtu to brīvību un to sajūtu, kad es nāku, gribu iepriecināt, bet jā, priekš mans ir ļoti svarīgi, kad šajā projektā arī visu laiku notiek šī izaugsme. Interesanti, ka slimnīcā principā bērns ir, lai atveseļotos, bet viņam negribas uz slimnīcu. Un tad ir forši, ka to atveseļošanās procesu tiešām var padarīt tādu feināku, jo ideja jau mums visiem ir viena, lai tas bērniņš ātrāk tiek mājās, ir vesels un var darīt visas savas ikdienas lietas. Un tāpēc forši, ka visu kopā mēs to varam, tā teikt, panākt vēl ātrāk. Vidzemes slimnīcā neiroloģijas nodaļā ir uzstādītas pavisam jaunas un funkcionālas pacientu gultas, kas nu dienu atvieglo darbu gan personālam, gan pašam pacientam. Vairāk devāmies uzzināt uz Vidzemes slimnīcu. Mēs esam savu misiju izvēlējušies būt drošākais atbalsts Vidzemē un konkrēti domājot par mūsu pacientu gan drošību, gan ērtību slimnīcā, tad ļoti svarīgs, var teikt, darba instruments, ja tā var izteikties, ir pacientu gulta. Un mums drīzumā visā slimnīcā tiks veikts nopietns investīciju projekts, ka mēs nomainīsim visas pacientu gultas. Tas ir gandrīz 290 gultas tiks nopirktas jaunas atbilstoši mūsdienu drošības standartiem, kas būs ērti lietojams gan mūsu pacientu, gan mūsu personālu. Jāsaka, tās investīcijas gandrīz 500 000 eiro, ko mēs investēsim šajā aprīkojumā, ko lielāko daļu, protams, sēdz arī Eiropas struktūra fonda. Mēs šīs gultas gaidījām ilgi, mēs viņus esam sagaidījuši, un es domāju, ka pirmie mēs viņus saņēmām tāpēc, kad divas trešdaļas no visiem pacientiem, kas ārstējas neiroloģijas nodaļā, ir guļoši pacienti. Un viņiem ir ļoti svarīgi, lai viņi šinī gultā justos komfortabli. Lielākās priekšrocības jaunajām gultām ir tās, ka māsas palīgiem vairs nebūs mehāniski jāceļ smagās gultu pagalvas, bet tā vietā jāņem pults un jāvirza gultu, kā ir nepieciešams. Gultu iespējams ar pulti vadīt, cik augstu vien vajag, vai drošības labad, gultu var nolaist tuvu grīdai, lai izkrišanas gadījumos pacients nesavainotos. Neiroloģijas nodaļā ārstējas pacienti, kuriem ir kādi kustību traucējumi, tāpēc nākot fizioterapeitiem, ar funkcionālās gultas palīdzību ir iespējams viegli pacelt pacientus sēdus vai pat stāvus. Nepieciešamības gadījumos gultē var uzcelt sānu malas, kas pacientam rastu drošības sajūtu. Ņemot vērā nodaļas specifiku, pacientu gultas aprīkotas ar kombinētiem pretizgulējuma matračiem. Tas ir gaisa caurlaidīgs un mitruma necaurlaidīgs. To var viegli notīrīt, ņemot palīgā vien dezinfekcijas līdzekli. Pacientiem, kuri paši drīkst kontrolēt savu pozīcijas stāvokli, ir sava pults, ko var viegli izmantot, lai atvesuļošanās process būtu kaut nedaudz ērtāks. Krūts vēzis ir izplatītākā onkoloģiskā saslimšana sievietēm. Tiemžēl no šīs slimības Latvijā mirst vairāk nekā 400 sievietes ik gadu. Ja slimība tiek konstatēta agrīnā stadijā, tad saulaicīgas un kvalitīvas ārstēšanas rezultātā ir iespējams izārstēties no krūts vēža. Vairāk manas kolēģis stāstā.
Krūtsvēzis ir biežākais ļaundabīgais audzējs sievietēm visā pasaulē. Latvijā katru gadu ir apmēram 1100 jauni krūtsvēža saslimšanas gadījumi. Lai mazinātu mirstību no krūtsvēža, svarīga nozīme ir agrīnai krūtsvēža diagnostikai. Krūšu izmeklēšana sākās ar pašizmeklēšanu. Sievietēm ir jāatpazīst savu krūšu uzbūve. Tā viņi sapratīs, kad ir kaut kādas izmaiņas notikušas. Tāpatās krūšu izmeklēšanu jāveic sievietes ārstam, ginekologs, ģimenes ārsts, iztausta sievietes krūtis. Pēc šiem sākotnējiem izmeklējumiem sievietes var iedalīt divās grupās, tādas, kurām nav simptomu, jeb asimptomātiskas. Šādām sievietēm daktari iesaka profilaktiskus izmeklējumus veikt no 40 gadu vecuma, savukārt no 50 gadu vecuma izmantot valsts apmaksātās skrīninga pārbaudes reizi divos gados, kas ar Nacionālā veselības dienesta uzaicinājumu vēstuli ir bez maksas. Turpretī otrā grupā ir tādas sievietes, kurām ir simptomi, attiecīgi simptomātiskas. Simptomi ir taustāms veidojums, ādas sabiezējums, ādas vai krūtsgala ievilkums un patoloģiski izdalījumi no krūtsgala. Tas nozīmē izdalījumi lielā daudzumā, spontāni vai asiņaini izdalījumi. Vēlos uzsvērt, ka krūšu sāpes netiek klasificētas kā krūšu simptomas, jo parasti tās nenorāda uz onkoloģisku saslimšanu. Un tādos gadījumos sievietei pēc iespējas ātrāk ir jādodas uz tālāku izmeklēšanu. ARS diagnostikas klīnikā ir plašākās krūtas slimību diagnostikas iespējas Latvijā. Mamogrāfija ar tomosintēzi, krūtas dziedzera ultrasonogrāfija, magnētiskā rezonanse un invazīvās diagnostikas metodes – krūtas biopsijas. Mamogrāfija ar tomosintēzi ir vienīgā krūšu izmeklēšanas metode, kuras ietekme uz mirstību no krūtsvēža ir pierādīta. To dēvē par zelta standārtu krūtsvēža diagnostikā. Krūšu izmeklēšana sāks ar mamogrāfiju. Mamogrāfijas papildu funkcija ir tomosintēze, kad mēs iegūstam ļoti daudz attēlus, vismaz ap 70. Un šos tie attēlus, tad tie plānā šķēlēs griezumi. Kad mēs vērtējam ik pēc milimetra krūšu struktūru. Palīdz šī funkcija divās situācijās. Palīdz ieraudzīt patoloģiju un palīdz atšķirt normālu dziedzeraudu struktūru no patoloģijas. Mamogrāfijas veikšanai nozīmīga ir krūšu dziedzeraudu struktūra. Daktere skaidro, ka gadījumos, kad dziedzeraudu ir maz un struktūra nav pārāk blīva, mamogrāfijas izmeklējuma jutība ir augsta un līdz ar to arī precīza. Taču tad, ja struktūra ir blīva, tad var būt nepieciešama papildu izmeklējumi. Un, sekojot pasaules jaunākajām krūtsvēža diagnostikas vadlīnijām, ARS diagnostikas klīnika ir ieviesusi jaunu krūšu izmeklēšanas taktiku. Kombinētais krūts izmeklējums vienā klīnikā, vienā dienā pie viena speciāla. Mamogrāfija ar tomosintēzi, ko papildina krūšu ultrasonogrāfija. Tas nodrošina vispilnvērtīgāko diagnostiku ar visaugstāko sensitivitāti. Savukārt jau tālākai krūšu izmeklēšanai veids biopsijas. Ja kādā no izmeklēšanas metodēm ārstam rodās aizdomas par patoloģiju, par onkoloģisku saslimšanu, tad mums ir vēl viens rīks mūsu rīcībā, tā ir biopsija. Kad mums ir iespējams morfoloģiski apstiprināt diagnozi. Audu biopsija, mēs iegūstam nelielu audu paraudziņu no šīs patoloģiskās struktūras. Tā tiek sūtīta uz laboratoriju un pārbaudīt analīzēs, vai ir labdabīga atradne, vai ir ļaundabīga atradne. Tāpat krūšu izmeklēšanai veic magnētisko rezonansi, un atkarībā no tā, vai sievietei ir simptomi, jau konstatēti kādi veidojumi vai nozīmēts kā papildu izmeklējums, atšķiras arī tas, ko ar magnētiskās rezonanses palīdzību nosaka ārsti. Magnētisko rezonansi parasti nozīmē pacientam ārsts, speciālists, konkrētās situācijās. Asimptomātiskām sievietēm, kurām nav sūdzības, bet kurām ir vairāk kā divi pirmās pakāpes radinieki slimojuša krūtsvēzi, vai ir noteikts pārmantotas ģenētiskas mutācijas, tiek rekomendēts veikt magnētisko rezonansi kā profilaktisku izmeklēšanas metodi reizi gadā, pirms tam veicot mamogrāfijas izmeklējumu un nereti papildinot ar sonogrāfijas izmeklējumu. Otra indikācija, kad būtu jāveic magnētiskā rezonance, ja sievietei jau ir biopsijā pierādīts ļaundabīgs audzējs,
magnētiskā rezonance palīdz ieraudzīt iespējams papildus vēl kādus nelielus ļaundabīgu veidojumu fokusus, jo šī metode ir ar visaugstāko jutību. Lai precīzi spētu veikt krūts diagnostiku, dakteri iesaka pēc ārsta rekomendācijām šīs dažādās metodes kombinēt. Ieteicams, lai krūts izmeklējumi tiktu veikti vienā klīnikā pie viena speciālista, ārsta radiologa, kurš apvieno iegūto informāciju, veic secinājumus, izskaidro pacientai izmeklējumu rezultātus un rekomendē tālāko profilaktiskās novērošanas taktiku. Tas ļauj izvairīties no kļūdainām izmeklējumu interpretācijām, ko veic dažādās klīnikās pie dažādiem speciālistiem. Radījuma pēdējā stāstā uzzinājām, ka Veselības centrā 4 ir pieejama jauna unikāla sistēma oftalmoloģijā. Ar tās palīdzību speciālistam ļauj precīzi, detalizēt un ātri izmeklēt acu stīkleni, redzes nervu un acis priekšējo daļu. Kā tas darbojas, tūlīt jau turpinājumā. Optiskā koherences tomogrāfija ir ļoti, ļoti vērtīgs izmeklējums, un lai varētu tā precīzāk izstāstīt, tas ir gaismas spiņas, kur tiek raidīti acī un atstarojās no dažādām acu struktūrām. Mēs iegūstam detalizētu, precīzu un ļoti smalku dažādu acu struktūru attēlu. Un tas, teiksim, ja jūs noteikti zināt, kas ir ultrasonogrāfija, tur ir skaņas viļņi, ja tad šeit ir tieši gaismas viļņi, ja šie ir koherentie gaismas viļņi, tāpēc arī ir šis nosaukums optiskā koherences tomogrāfija. Optiskās koherences tomogrāfijas spektrāls ir attēldiagnostikas metode, kas ļauj precīzi un detalizēti izmeklēt tīkleni, redzes nervu un acis priekšējo daļu, radzeni, priekšējo kameras kaktu, skleru, varavīksneni un konjunktīvu. Lielākās priekšrocības noteikti ir tās, ka metodas ietvaros nav nepieciešams lietot zīlītes paplašinošus pilienus. Izmeklējums ir īss, neinvazīvs, nesāpīgs, bez starojuma un pacientam draudzīgs. Arī izšķirt spēja, arī šīta attēla reproducēšana, teiksim, izmeklējot pirmo reizi un pacients tālāk nāk jau uz atkārtotu kontroli, mēs gribam vērtēt procesu dinamikā, tad ir iespējams iegūt tieši tajā pašā vietā, tieši tajā pašā griezumā un precīzi salīdzināt tieši to vietiņu ar to vietiņu, kas tika izmeklēta pirmo reizi, kas ir vecās paudzes saprātiem, nav iespējams. Izmeklējums īpaši noderīgs ir pacientiem, kuriem ir tīklenes un dzīslenes patoloģijas, redzes nerva slimības, glaukoma, diabēts, neskaidrs redzes zudums, atstraumas un citas patoloģijas. Spektrālim ir neiroloģijas programma, kas saucas aksonālā programma, kas ir ļoti, ļoti vērtīga programma visos tajos gadījumos, kad mēs domājam par redzes nervu. Un ne tikai par redzes nervu, bet arī plašākā nozīmē par centrālās nervu sistēmas slimībām. Un kā pirmo es vēlētos nosaukt multiplo sklerozi, piskaisīto sklerozi, kur mēs varam agrīni redzēt specifiskas izmaiņas jau. Tas palīdz pirmkārt diagnostikai, otrs monitorēšanai dinamikā un ir arī pētījumi, daudz pētījumi, kuri apliecina, ka tātad šis te aksonu nervu, aksonu bojājums korelē ar pacientu prognozi ilgtermiņā, ar viņu tātad, kā viņam šī slimība noritēs. Un šis ir tas vienīgais veids, kur mēs varam šos aksonus apskatīt tādā veidā caur OCT un saprast, ir veseli vai nav šie te redzes nervi. Un tādā veidā arī bieži vien neirologiem palīdzēt, varbūt izvēlēties agresīvāku vai mazāk agresīvu terapiju un arī pacientam kā prognostisku faktoru. Optisko koherences tomogrāfijas spektrāli izmanto arī pie citām neiroģeneratīvām slimībām, piemēram Alzheimera slimība, Parkinsona slimība, kā arī epilepsijas pacientiem, kur izmanto vigabatrin terapiju. Šādos gadījumos bojājumus var redzēt izteiktāk jau agrīnā stadijā. Es redzu angiogrāfijas izmeklējums ir izmeklējums, kur mēs apskatām tīklenes un acis asinsvadu apvalka dzīslenes asinsvadus. Un pie tam šeit mēs to varam ar OCT angiogrāfijas palīdzību
veikt, neievadot kontrastu vielu vēnā pirms tam. Tātad šis izmeklējums, kas agrāk bija invazīvs ar intravenozu kontrastu vielu, šobrīd pacientiem ir pieejams bez šīs te manipulācijas. Attiecībā par nosūtījumu. Kā tāds nosūtījums? Nu, nosūtījums ir vajadzīgs, jo šis ir izmeklējums, kas ir palīgs ārstam. Ja, teiksim, ja man ir pacients, es varu pat izvērtēt, vajag vai nevajag viņam šo te izmeklējumu. Ja, ja sūta ārsts, tad viņš, protams, grib, nu, viņam ir jautājums ārstam, kurš veic šo izmeklējumu, ko viņam no tā vajag. Piemēram, neirologs sūta multiplās sklerozes pacientus, tas ir skaidrs, es zinu, ko viņi grib. Ja. Principā parasti nu, tas ir vairāk tā kā informācija, ko mēs vēlamies. Jo nu, tādu kā oficiālu nosūtījumu bez tā var. Jo, nu, ja pacients vēlas pēkšņi izdomā, ka viņam vajag pārbaudīt kārtīgi acis, protams, viņš var nākt, mēs to izdarīsim. Jo, jo šeit nav atšķirībā no gan datorizētās tomogrāfijas, gan magnetorezonanses, tātad nu, datorizētajā tomogrāfijā un rentgenam ir šis te starojums, ko mēs nekad nu, neveicam lieki, lai pacientu nepakļautu kaitīgam starojumam. Ja, tad šeit ir tādā veidā, ka nu, tur neko sliktu mēs nenodaram. Jebkurā gadījumā Veselības centra 4 speciālisti palīdzēs, konsultēs, ārstēs un darīs visu, lai pacienta veselības stāvoklis tikai uzlabotos. Tikai jāpiemin, kā agrīna diagnostika novērš liekas un smagas slimības. Visas iespējamās un jaunākās tehnoloģijas vēnu slimību diagnostikai un ārstēšanai. 1800 vēnu operācijas gadā, no kurām mācās speciālisti visā Austrum Eiropā. Rūpes par pacientu drošību un labsajūtu, kvalitāti, kur apliecinājas ISO sertifikāts. Pasaules līmeņu pakalpojumu Veselības centra 4 Baltijas vēnu klīnikā lielākajā un modernākajā Baltijā. Apvienojot Latvijas labākos ārstus, pieredzi un vismodernākās prēmium klases tehnoloģijas, medicīnas sabiedrība ARS ir atvērusi ARS diagnostikas klīniku. Te vienu vietu tiek piedāvātas visplašākās iespējas agrīnai krūtsvēža diagnostikai, arī saudzīgas nierakmeņu ārstēšanas iespējas jeb litotripsija un unikāli kuņģa zarnu trakta izmeklējumi. Veicot izmeklējumus, tiek izmantota modernākā 3 Tesla magnētiskās rezonanses iekārte ar plašāko programmatūras klāstu, kas sniedz vēl nebijušas iespējas slimības saulēcīgas diagnostikas un efektīvas ārstēšanas jomā. Izmeklējumus veic pieredzējuši radiologi diagnosti. Piesakies vizītei pa tālruni 67201007 vai elektroniski arsmed.lv un esi vesels! Tas šoreiz arī viss atgādināšu. Ja jums starp paziņām ir aktīvs, veselīgs un iedvesmojošs cilvēks un varbūt pats tāds esiet un gribat par to pastāstīt citiem, rakstiet mums uz e-pastu. Esi vesels at vtv.lv. Visu labu!